Čau! Čau! Nu jau ir trešais mēnesis, kā mēs esam devušies savā garajā pārgājienā Santiago no mājām, gar Eiropas piekrasti uz Portugāli, un esam atrauti no visa tā, kas notiek Latvijā. Notiek daudz labu pasākumu, kuros gribētos piedalīties, un viens no tādiem būs rītā Baltā kalna organizētais pārgājiens Kolka dubulti, bet šoreiz mums ir tā iespēja tomēr būt kopā ar jums, saviem mīļajiem, tuvajiem visādiem draugiem un gal galā citiem dalībniekiem, jo Baltais kalns mums ir norganizējis tādu tā kā simbolisku kopīgu pārgājienu, kuru veiksim mēs šeit Francijas piekrastē, no viena maza neliela ciematiņa piekrastē Molbī patreiz mēs atrodamies, un finišs varētu būt Le Havre, ar to pašu distanci, ar to pašu laika kontroli. Ar tiem pašiem sliktajiem laikapstākļiem. Jā, nu tas būs burvīgi, jo mēs 55 stundas būsim kopā ar cilvēkiem Latvijā, jo piekrasti Latvijā ir soļoti jau vairākas reizes, un pēc kilometriem es apmēram varēšu iedomāties, ka patreiz lēkāju ar jums kopā pa Kaltenes akmeņiem vai brienu pa Engures aizaugušajiem niedrājiem, tā kā tas būs super. Nu, dalībniekiem gribētos novēlēt azartu viennozīmīgi, nepadoties pie grūtībām, jo patiesībā tad, kad liekas, kad pirmo reizi vairs nevar paiet nemaz, var noiet vēl vismaz tikpat. Nu, un, protams, dzīves prieku visu pasākumu garumā, tāpēc, ka tas ir fantastisks pasākums. Zaičuk, kaut ko? Jā, dāmām īpaši. Tā kā mums ir zināms, ka enerģija un spars iekšējais īstenībā sievietēm ir 2 reizes vairāk kā vīriešiem, tad es vienkārši jums novēlu baudīt pasākumu. Nu, to mēs redzēsim, kā tur būs. Labi, nu, čau visiem un patiešām, lai pasākums ir izdevies. Lai izdodās. Atā! Paldies, čau!